nepieciešams vasaras restarts. Klausika izskatās vislabāk. Ļoti interesants skatums. Šāds ir mans te jūnija vision boards. Jaunie ikdienas žurnāli. Čau, mani draugi, un esiet sveicināti atpakaļ, esiet sveicināti jaunā vlogā. Ziniet, ko es padomāju, ka tā kā pavisam oficiāli ir iestājusies vasara, ja ne gluži to var teikt par laikapstākļiem, tad kalendārs noteikti rāda, ka ir iestājusies vasara, jo šodien ir 5. jūnijs, un šī ir pirmā pilnā nedēļa, kad mēs esam jūnijā, tāpēc es izdomāju, ka mums ir nepieciešams vasaras restarts. Gan man pašai, gan arī šim te mājoklim. Pavisam nedaudz, bet gribas ieviest kādas jaunas vēsmas. Tāpēc jā, šajā vlogā mēs taisīsim tādu kā vasaras restartu. Jūs zinat, ka man ļoti patīk restarti, un es esmu pamanījusi, ka arī jums patīk tajos ieskatīties, tāpēc jā, es ņemšu jūs līdzi tuvākajās pāris dienās. Pirmā lieta, ko es gribu iesākt savā vasaras restartā, ir doties uz IKEA. Tā kā, principā, es esmu sataisījusies. Mēs, un to es domāju ar mani un mazo Markusiņu, mēs dosimies šodien uz IKEA pēc jaunām vasaras vēsmām mūsu mājoklim. Jo kā lai saka, lai ieviestu pārmaiņas sevī, sākumā ir jāsakārto apkārtējā vide. Markusiņš šodien ir mājās kopā ar mani, jo viņam ir kaut kāds atkal nesaprotams vīrus, bet kā lai to saka, tā ir mana iespēja pavadīt laiku kopā ar viņu, jo es kaut kā šajās brīvdienās aizdomājos par to, kad laiks ļoti ātri iet un jā, ir jāizbauda katrs moments, tā kā dodamies uz IKEA. Saprotat, mēs esam atgriezušies mājās no mūsu diezgan veiksmīgā brauciena uz IKEA. Īstenībā es nopirku ļoti daudz ko, bet jā, es domāju, man tagad uztaisīt kafiju vai vēlāk uztaisīt kafiju. Uztaisīsim tagad. Kafija ir uztaisīta, tagad es varu jums atrādīt to, ko es šodien iegādājos IKEA. Pirmā lieta, ko es iegādājos, vispār nav nekādas. Viņai šai lietai nav pilnīgi nekādas saistības ar manu vasaras restartu, bet tā kā es biju kopā ar Markusu, tad mums ir jauns mājdzīvnieks. Jā, starp citu, mazais rupucītis pūšās otrā istabā. Neesam viņu vēl nosaukuši, bet mums ir jauns mājas iemītnieks. Vēl viena lieta, ko es paņēmu, ir spilvens, bet es viņu nopirku nevis priekš mums, bet Markusam, jo Markusam, diemžēl, sestdien naktī no piekdienas uz sestdien palika ļoti slikti, un viņš pievēma visu gultu, visu spilvenu, un tā kā es to spilvenu tāpat gribēju mainīt kādu laiku, tad jā, mēs to izmetām ārā un vietā piepirku jaunu. Tad es iegādājos tieši tādu pašu gultasveļu Angslilija.
Ak, Dievs, es jau nobijos, ka es esmu paņēmusi nepareizu izmēru, bet neizmērs ir pareizi 240x220. Tieši tāds pats gultasveļas komplekts, kā mums jau ir. Es apskatījos visu piedāvājumu, kas tiek piedāvāts IKEA, bet beigās es paliku pie baltā varianta. Jo es nezinu, tā ir vienkārši klasika, un klasika izskatās vislabāk. Es gribēju ņemt tumši pelēku gultasveļas komplektu, bet pēc tam es padomāju, ir jūnija sākums, kāpēc es ņemu tumšu gultasveļu komplektu. Nē, ir jāņem balts, paņēmu baltu, šādu te fascinēra virtuves dēlīti, jo tās dēlītes, kas mums ir, kas ir apmēram šāda izmēra, viņš ir ļoti nolietots, un no viņa vajadzētu atvadīties, tāpēc jā, es izmantoju izdarību un piepirku klāt. Nākamā lieta, ko es paņēmu, absolūti nebija manā sarakstā, nebija man plānos pirkt jaunus traukus, bet es paņēmu šāda tipa taisnstūrveidīgus, un godīgi sakot, es viņus paņēmu tāpēc, ka man iepatikās forma, taisnstūrveidīgā forma, es padomāju, kad pieņemsim, ja taisa kādu spageti vai burgeri ar kartupeļiem vai kotletes ar biezeni, daudz estētiskāk tādu ēdienu ir pasniegt uz šāda šķīvja, tāpēc jā, paņēmu 4 šādu šķīvs. Komplektā 4 gabali un cena arī bija salīdzinoša ok, ja nemaldos, tad 15 eiro. Tā, nākamā lieta, ko es paņēmu, ir šāda te mākslīgā orhideja, jo es gribu šo pušķi, kas ir tāds pavasarīgs, nomainīt, un es izdomāju, kāpēc gan viņu nenomainīt uz orhideju vasaras periodam. Vēl es paņēmu šādu te, es teiktu, ka šie izskatās pēc eikalipta zariem, un ja sākumā es biju paredzējusi šos eikalipta zarus likt šeit, tad tagad es domāju, ka es varētu nomainīt sarkanās puķis, kas man ir vannas istabā, jo patiesībā tās puķis, kas man ir vannas istabā, tās ir Ziemassvētku puķis, tāpēc jā, šīs eikalipta lapas dosies uz vannas istabu. Tad es parasti IKEA ēdienu nodalījumā neko nepērku, bet šoreiz šis tas man iekrita acīs, un es paņēmu pāris lietas. Es izdomāju paņemt šos te ingvera cepumus. Es zinu, ka ir jūnijs un ingvera cepumi, tie taču ir Ziemassvētki. Bet man neskapēc liekas, ka šie varētu būt ļoti labi, noteikti patestēsim. Šādus te ļoti interesantus gardumus. Godīgi sakot, es viņus paņēmu tikai un vienīgi dēļ zaļās krāsas, bet šie ir kūkas ar mandeļu pastas glazūru. Manuprāt, varētu būt ļoti garšīgi. Ieraudzīju, ka viņiem ir brūkliņu ievārījums, un es viņu paņēmu, tāpēc, kad es vakar brūkstīs taisīju pankūkas, un man vīrs bubināja, ka mums mājās nav brūkliņu ievārījums. Tāpēc es paņēmu brūkliņu ievārījumu. Ieraudzīju, ka viņiem ir auzu piens kafijai. Nevarēju nepaņemt, es esmu liela kafijas mīle. Vajadzēja izmēģināt grauzdētus un viegli salītus indijas riekus. Gribēju ēst mašīnā, bet es tā pārēdos pusdienās, ka man vairs neko negribējās. Es ieraudzīju, ka viņiem ir ļoti liela šo te rekorderlik sidru izvēle. Konkrēti man interesēja šis te arbūs ar citronu. Vēl es paņēmu passion fruit un ogas. Ja jau es dzeru kafiju, jānogaršo šie. Smaržo, wow! Smaržo fenomenāli. Šādi te. Nav slikti, bet ļoti, ļoti saldi. Un ja es saku, ka ir ļoti, ļoti saldi, man es kā saldu mīlu. Ir ļoti saldi, bet ļoti garšīgi man garšo. Es izkrāju
līdz galam IKEA maisu, šo to piekārtoju. Man vēl ir diezgan daudz, kas jāsakārto, bet es gribu paņemt nelielu pauzīti, lai izbaudītu savu kafiju. Ziniet, kas man ienāca prātā pavisam nesen? Ja jūs man sekojat jau labu laiku, jūs zinat, ka es vienmēr esmu taisījusi vision boardus. Bet es esmu viņus vienmēr taisījusi tā kā lielus un uz vairākiem gadiem uz priekšu. Bet es izdomāju, lai gan ir jau 5. jūnijas un mēnesis ir jau sācies gan iznedēļa atpakaļ, es izdomāju, kāpēc gan man netaisīt tādu ikmēneša vision boardu, lai noskaņotu sevi dienai. Es nezinu. Paskatīsimies, es nezinu, vai man kaut kas sanāks un vai man vispār iepatiksies šāda te nodarbe, bet es izdomāju, kāpēc gan nē. Vision boardu savam jūniju mēnesim un es teikšu tā, ka es izbaudīju šo procesu, pat ļoti izbaudīju. Man tas prasīja kādas 20 minūtes, bet es jūtos ļoti apmierināta. Šādi te izskatās mans jūnija vision boards, ļoti vasarīgs, iekļautas tās lietas, uz kurām es gribu koncentrēties un kam es gribu pievērst uzmanību, tas ir viens un tas pats, vai ne? Es gribu jums parādīt tuvāk, kas tad ir manā vision boardā. Jā, es ieliku daudz pludmales, jo ir vasara un cerams, ka būs labs laiks un varēs pavadīt laiku pludmalē. Un pašā augšā es uzliku tādu skaistu bildi ar pikniku pludmalē, tas ir mans šī mēneša mērķis. Vai labi, varbūt ne šī mēneša, bet nē, šī mēneša mērķis aizbraukt ar vīru un iespējams arī Markusu uztaisīt pikniku pie jūras, tāpat arī pabaudīt vakarus pie jūras, baudīt pie jūras dienas ar draugiem, dienas vakarus. Jā, tad es esmu ielikusi arī skrienošu meiteni, jo mans šī mēneša mērķis ir skriet vismaz 2-3 reizes nedēļā. Pagājušajā nedēļā man tas izdevās, lai gan jūnijā pirmajā nedēļā bija tikai 4 dienas. Es gāju skriet 3 reizes, tāpēc es jūtos ļoti apmierināta ar sevi un gribu turpināt tādā garā. Ieliku grāmatu ar kafiju, jo gribu lasīt vairāk, jo kādu brīdi atkal man tas izdevās mazāk. Un tad es ieliku arī ogas, jo ir vasara un gribās baudīt gardus, augļus un ogas. Un tāpat es ieliku trīs teicienus. Pirmkārt, saule, vasara un self-care. Tas ir būtiski, jo es gribu baudīt šo vasaru un tāpat arī sunshine and good feelings. Es gribu koncentrēties uz labām un patīkamām lietām, kas man nes prieku un pārāk neiespringt. Un tad arī vēl es ieliku tādu teicienu kā dream big, work hard, make it happen. Es ieliku šo te teicienu, jo pēdējā laikā es diemžēl esmu saskārusies ar lielu daudzumu kritikas no dažādām pusēm un, godīgi sakot, tas man ir licis justies ne savā ādā, bet es esmu sapurinājusies, es esmu savākusi sevi rokās un es esmu apsolījusi sev neņemt tik ļoti pie sirds, ja arī nāk kāda kritika no citu puses, jo galvā tas ir viņu viedoklis par mani, un tas mani neskara. Šāds ir mans te jūnija vision boards, manuprāt, ļoti simpātisks, un es arī viņu uzlikšu telefonā kā sienu. Manuprāt, ļoti simpātisks. Thank you.
Es esmu sataisījusies dienai, lai dotos dienas gaidās kopā ar mazo žiperi. Bet jā, pirms mēs dodamies, ir vēl viena lieta, ar kuru es gribu padalīties šī video ietvaros. Man ir divi jauni ikdienas žurnāli, un es izdomāju, ka es gribu šo daļu iekļaut šajā video. Varbūt arī kāds no jums meklē tieši kaut ko tādu. Un jā, tie ir divi ikdienas žurnāli. Viens ir The 5-Minute Journal, un otrs ir Notes to Mindfulness. Es domāju, ka par šo gan jau, ka kāds no jums ir dzirdējis, bet par šo netik ļoti. Abi šie žurnāli ir no Intelligent Change. Ja jums interesē, es noteikti atstāšu linku video aprakstā, bet es izdomāju, ka man prasās dažreiz savas domas uzlikt uz papīra, un tad, kad es meklēju internetā kaut kādus variantus, kādu žurnālu varētu nopirkt, pirmais, kas izlaica ārā, ir šis te Intelligent Change, un es izdomāju, ka kāpēc gan nepasūtīt. Es gan nezinu, vai man vajadzēja sūtīt abus, bet nu kopumā es esmu ļoti apmierināta. Abi šie žurnāli ir pildāmi katru dienu. Šāds te atvērums vienu lapu vienai dienai, vienu puses daļu ir jāpilda no rīta, un otra puses daļa ir jāpilda vakarā. No rīta tu uzraksti trīs lietas, par kurām tu esi pateicīgs, trīs lietas, kas šo dienu padarīs lielisku, un dienas afirmācija, un vakarā ir jāuzraksta trīs labākie momenti, trīs labākie dienas momenti, un jāuzraksta tas, ko tu iemācījies šajā dienā. Es viņu pildu 4-5 dienas, un man ļoti patīk. Un otrs ir vairāk tāds dienas grāmatas tipa. Šeit, kā redzat, ir vairāk vietas, kur var rakstīt. Un šis žurnāls vairāk raisa uz pārdomām. Katru dienu ir jāuzraksta savas sajūtas, vai es sekoju savai rīta rutīnai. Šodien es esmu pateicīga par 3 soļi, lai mana diena būtu veiksmīga. Un tad pati pēdējā šī te sadaļa, katru dienu ir kas uzrakstīts, kas cits, kāds ieteikums vai kādi jautājumi vai tamlīdzīgi, un tad tev ir iespēja izpausties. Tā kā jā, šie ir mani divi jaunie ikdienas žurnāli, un es teikšu godīgi, tas ļoti forši palīdz sakārtot domas dienai. Tā kā, ja jums arī interesē, es atstāšu linku video aprakstā. Tā kā, jā, esmu ļoti apmierināta, jo man izdevās arī šodien aiziet paskriet. Tas ir arī mans jaunais vasaras rutīnas mērķis, ko es esmu sākusi pavisam nesen. Es gribētu līdz vasaras beigām mierīgi noskriet 10 km, tāds ir mans galvenais mērķis, redzēs, kā man ies, bet šodien es jau noskrēju 4 un jūtos tīri ok. Tā kā jā, es domāju, ka ar šo mēs šo vlogu finalizēsim, lai es varu sākt nākamo, un jā, paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo video, ja tu esi jaunpienācējis, spied pogu abonēt, jo tas man nozīmē neiedomājami daudz, un tiekamies jau pavisam drīz. Tā!